Šāvieni regulāri tiek dzirdēti no kāda dzīvokļa Siļķielā, kas atrodas vienā no blīvi apdzīvotiem Liepājas daudz dzīvokļu māju mikrorajoniem. TV Kurzem uzrunāja vairākas iedzīvotājas, taču viņi kameras priekšā runāt nevēlējās, tomēr sniedza rakstiskas atbildes. Gandrīz katru nakti skan šāvieni. No sākuma likās, ka varētu būt bises, bet tad sapratu, ka tā ir pistole. Pārsvarā tie šāvieni ir ap pulksten 23, 1, 2, 3 naktī. Šāvienu trokšņi sākās aptuveni pirms 3 līdz 4 nedēļām. Tie nebija katru nakti, bet katru otro trešo pa vienam šāvienam ap pulksten 2, pulksten 3 naktī. Godīgi sakot, kad paliek tumšs ar suni laukā pat bailiet. TV Kurzeme runāja arī ar kādu citu vietējo iedzīvotāju, kur ar iespējams to pašu šāvēju satikās februārī. Arī viņa kameras priekšā nevēlējās runāt. Vīrietis gāja tā kā uz brauktuvi, tā kā neuzbrauktu un nevarēja saprast, es apstājos un viņam piepīpināja, lai viņš paiet no brauktuves, lai es varu turpināt ceļu. Un viņš pagriezās pret manīm un izvilka ieroci, un tagad raudēja mani tēmēja sejā. Pabraucu viņam garām un bija blīkšķis pa aizmugurējo stiklu. Sieviete iemukusi kāpņu telpā un manām ierēbas vīrietis streipuļojot ar ieroci viņai sekojas, taču tālāk nav ticis. Policija ieradusies vien pēc 2 stundām kopš viņas zvana. Naktī viņai bijis baila apskatīt savu mašīnu, taču no rīta skats bijis baiss. Es varēju redzēt, ka tas ir šauts ar ieroci. Ievēroju, kad ir arī izšauts mājas padiezta stikls. 2 reizes bija aizbraukusi uz policiju. Policija sazinājās un teica, ka kamerās cilvēki nevar atpazīt. Un viss ir ierosināts krimināla procesa un tā arī viss nekas nenotiek. Atgādinām, ka šīs sievietes stāsti ir par notikumiem ziemā. Tikmēr par šāvieniem un vēršanos valsts policijā augustā liecina gan TV Kurzem skatītāji rakstītais, gan arī vēstītais tīmeklī. Naktī no 17. uz 18. augustu valsts policijā tika saņemta informācija par iespējamu šāvienu pa automašīnu Liepājā Siļķu ielā. Sākotnēji notikuma vietā ieradās pašvaldības policija, pēc tam arī valsts policija. Tika apsekota notikuma apkārtne minētā automašīna un ēka, no kuras iespējams varētu tikt raidīts šāviens. Minētie pārkāpumi notikuma vietā netika konstatēti, līdz ar to process netika uzsākts. Liepājas pašvaldības policija saka, informācija par šāvieniem bija, taču nav varētu saprast, no kurienes tie raidīti. Valsts policija norāda, lai dienests spētu efektīvāk un ātrāk atrast likumpārkāpēju, jāzvan uz 112 un jāiesniedz arī pieteikumi. Anna Audara, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.